Lūkšanu nedēļā par kristiešu vienotību 4. diena. Paļāvība, nebīsties, ticiet. No apustuļu darbu grāmatas 27. nodaļas 23. līdz 26. pants. Šonakt Dievs, kam es kalpoju, atsūtīja pie manis savu eņģeli, un tas man sacīja: Nebīsties, Pāvils, tev būs jāstājas Cēzara priekšā, un redzi, Dievs savā labvēlībā tev ir devis visus, kas ir kopā ar tevi uz kuģa. Tādēļ, vīri, esi drosmīgi, jo es ticu Dievam, ka tā arī būs, kā viņš man to sacīja. Mēs tiksim izmesti pie kādas salas. Piecdesmitsestais psalms. Apžēlojies par mani, ak Dievs, jo cilvēki grib mani iznīcināt. Pretinieks man uzmācas ik dienas. Mani ienaidnieki nemitīgi mani vajā, jo daudz ir to, kas saceļas pret mani savā lepnībā. Izbaiļu brīžos es paļaujos uz tevi, uz Dievu, kura vārdu es slavēju, uz Dievu es paļaujos un nebīstos nenieka. Jo ko gan cilvēki man var darīt? Ikdienas viņi sagroza manus vārdus un pieķeras tiem. Visi viņa nodomi pret mani ir uz ļaunu. Viņi sapulcējas, uzglūn man, vēro manus soļus kā tādi, kas tīko pēc manas dzīvības. Vai tie ar tādu netaisnību, lai paliktu sveikā? Atmaksā viņiem ar ļaunu, tried zemē, ak Dievas dusmās neliešus. Mana žēlabas un nebaltās dienas tu esi saskaitījis. Manas asaras savācis savā traukā. Jā, patiesi, vai tās nav atzīmētas tavā grāmatā? Bet reiz atkāpsies mani ienaidnieki tajā dienā, kad es piesaukšu Dievu. To es zinu, ka Dievs ir ar mani. Uz Dievu, kura vārdu es slavēju, uz to kungu, kura vārdu es daudzinu. Uz Dievu es paļaujos un nebīstos, ko cilvēki man var darīt. Tev, Dievs, es esmu parādā, ko esmu solījis. Tev es nesīšu pateicības upurus, jo tu manu dvēseli esi izglābis no nāves, manas kājas no slīdēšanas, lai es staigātu Dieva priekšā dzīvības gaismā. No Lūkasa evaņģēlija 12. nodaļas 22. līdz 34. pants. Un viņš sacīja saviem mācekļiem: Tāpēc es jums saku, nezūdieties savas dzīvības pēc, ko ēdīsit, ne arī savas miesas pēc, ar ko ģērbsities. Jo dzīvība ir labāka nekā barība, un miesa labāka nekā apģērbs. Ņemiet vērā kraukļus, kas necēj, necpļauj, kam nav ne šķūņa, ne klēts, bet Dievs viņus uztur. Cik daudz vairāk jūs esat vērti nekā putni? Kurš jūsu starpā ar visu savu zūdīšanos var savam mūžam pielikt kaut vienu olekti? Ja nu jūs pat vismazākās lietas nespējat, ko jūs zūdāties pārējo lietu pēc? Ņemiet vērā lilijas, kas ne vērpi, ne auž, bet es jums saku, pat Salamans visā savā greznumā nav bijis tā apģērbts, kā viena no tām. Bet ja jau zāle laukā, kas šodien aug, bet rīt tiek krāsniem mesta, Dievs tik skaisti apģērbi, cik vairāk jūs masticīgie. Tāpēc neraizējieties arī jūs par to, ko ēdīsit un ko dzersit, un neuztraucieties. Jo visu to meklē pasaules tautas. Jūsu tēvs jau zina, ka jums viss tas vajadzīgs. Dzenieties vairāk pēc Dieva valstības, tad jums šīs lietas tiks piemestas. Nebīsties tu mazais ganāmais pūciņ, jo jūsu tēvs ir nolēmis jums piešķirt valstību. Pārdodiet savu īpašumu un izdaliet to nabagiem. Gādājiet sev naudas makus, kas nepaliek veci, neizsīkstošu mantu debesīs, kur zaglis nevar piekļūt un ko kodis nevar maitāt.
jo kur jūsu manta, tur būs arī jūsu sirds. Brīdī, kad trako vētra, Pāvila sniegtais iedrošinājums un cerība ir krasā pretstatā viņa ceļabiedru bailēm un izmisumam. Mūsu kopējais aicinājums būt par Jēzus Kristus mācekļiem ietver arī to, ka mēs būsim pretrunu zīme. Pasaulē, kurā valda bažas, mēs esam aicināti būt par cerības lieciniekiem, kuri paļaujas uz Dieva mīlošo apredzību. Kristīgā pieredze mums rāda, ka Dievs raksta taisni arī uz līkloču līnijām, un ka mēs varam turpināt cerēt pretēji tam, kas tiek gaidīts, apzinoties, ka nezaudēsim. Tas tāpēc, ka Dieva nemainīgā mīlestība ilgst mūžīgi. Visvarenais Dievs, mūsu personiskās ciešanas liek mums sāpēs kliegt, un mēs bailēs drebam, kad mūsu mīļie cilvēki saslimst, ir raižu mākti vai nomirst. Māci mums paļauties uz Tevi. Dari, lai baznīcas, kurām esam piederīgi, kļūst par zīmi Tavām providenciālajām rūpēm. Dari mūs par īstiem Tava dēla apustuļiem. Viņš mums mācīja ieklausīties Tavā vārdā un kalpot citam. Paļāvības pilni mēs Tev to lūdzam, Tava dēla vārdā un Svētā gara spēkā. Āmen.